Atgriežoties pēc nedēļas atpakaļ, mums šeit tāds neliels pārsteigums mašīnā ir. Mēs tagad plānojam slepkavību. Jo, tāpēc, kā ārā bija ļoti augsti, pelītes nāca sildīties mūsu mašīnā un izdomāja apēst visus kraukšķīšus, ko es biju atstājusi jakas kabatā. Kabatu viņas atvērt neprot, tāpēc izgrauza ļoti skaistu caurumu. Bet ar to jau viss nebeidzās. Vajadzēja sagraust arī kapuci. Nezinu kāpēc. Un vēl vienai jakai kabatu. Un šajā kabatā pat nebija nekas ēdams. Mēs esam ļoti dusmīgi, tāpēc mēs plānojam šo te pelīti nogalināt. Žurku indi mēs neatradām, bet mēs atradām lamatas. Galvenais neievērt pašiem savus pirksteļus. Es uzliku tunci, bet mums teica, ka vajagot zemesriekstu sviestu likt. Bet mēģināsim kaut kā šitā. Un pat cimdu nodalījumā dažādus dokumentus bija sākusi graust. Pele ir noķerta, slepkavība ir notikusi. Cerams, ka tā ir vienīgā, kas šeit dzīvojās, un vairs mums tāda problēma nebūs. Viņai bija jāiet. Jā, diemžēl. Otrais piegājiens, atgriežamies nometnē. Es kaut kā esmu pazaudējis balsi pēc havajām, laikam temperatūras maiņa pie vainas. Here we go again! Ir sagaidītājs. Foxy! Come on! Let's go, Foxy! Let's go! Come! Esam atpakaļ savā teltī pēc 2 nedēļām un jāsāk visu apakot. Un šoreiz jau forši tā telts īstenībā izskatās tā, kā mēs viņu atstājām, tikai, protams, bez mūsu gultasveļas. Man kā kempmenam ļoti labi pats organizēja savu darba laiku, bet Elisai bija uzreiz jāķerās klāt virtuvei un ceru, ka viņa pieņems manu veikumu šeit. Tīs, protams, ka viņai vajadzēs savus standartiņus nedaudz uztaisīt, kā viņai pašai ērtāk, bet centos un arī, protams, lampiņas ir kaut kur tur atpakaļ. Un iepriekšējā video, kad rādījām, kā izskatās mums šeit nometnē, saņēmām dažus komentārus, vai mēs varētu parādīt savu ikdienu šeit. Un tad šajā video arī mēģināsim, parādīšu, kā izskatās mana ikdiena. Tās dienas ir atšķirīgas un ieskatīsimies arī pēc tam, kā Elisai katra diena izskatās. Labrīt, ir 6 no rīta un šonakt sniegs nedaudz ir bijis. Tad pirmā lieta, ar ko nodarbošos, mana mīļākā nodarbe, pilt paletes un izveidot taciņas. Izbraukāšu taks ar paletēm, tad jau vienkārši ar lācu cauri pie durvīm jāizrok un ķeršos klāt arī svarīgākiem ikdienas brīdim brokastīm. Aldis jau no paša rīta šķūrē sniegu. Ir baigi sasnidzis pa nakti. Vai ne, Lapšuk? Un sasnidzis ir baigi. Kā braukā. Šis draugs katru rītu padara tādu smaidīgāku, bet lēžam tagad gan ēst.
jāturpina ar ūdens sapildīšanu. To daru vai katru otro dienu. Un, kā jau iepriekšējā video rādīju, šeit man ir poga, kas tiek ieslēgta un ūdens sūknis no ezera dzen ūdeni. Un šeit ir attiecīgi šļūteni. Un ar šo šļūteni man jāstaigā ir pa 3 telpām. Kopā jāsapilda, katrā ir, šodien izskatās, katrā būs 200-300 galoni, bet vispār ietilpība ir ap 500 katrai teltī. Kāpēc velku šeit pretēji, jo ir vērsto šļūteni iztaisnot, un pēc tam man jāiet ir atpakaļ virzienā. Savādāk, ja es neatvelku līdz šejienai, tad sapinās viss un nekur tālāk to ūdens spiedienu nenokļūs. Tā lielā maca. Kurbējiem gan viena liela ir. Mums čaļiem un dāmām virtuvē tur pa 2 mazākām. Faktiski viss jāiet atpakaļ, jāizslēdz pūdziņi, jāpārbauda, vai nekur nav sapinies un gaidām, kamēr sapildās. Kādreiz tas process esot bijis nopietnāks. Katru reizi esot bijis jāiet uz ezeru, jāizurb ledu caurums un jāiemet šļūtene no ūdens sūkņa iekšā, kuru tu manuāli aizvilc uz turieni. Jāatvelk garas šļūtenes ugunsdzēsības līdz nometnei un tad jāsapilda. Un diezgan tādā raitā solī tas viss jāizdara, jo zem -20, -30 ļoti ātri aizsalstot. Un, kā saka, man ir diezgan paveicies un diezgan mierīgākā atmosfērā un gaisotnē šo varu izdarīt. Un kamēr pildās, var pārbaudīt, vai visas higienas preces pietiek, varbūt atkritumu maisu nomainīt, un, protams, pārbaudīt, vai viss ir atbilstošā tehniskā stāvoklī. Šodienas plānoto darbu sarakstā vēl ir arī iepildīta degviela visām apkurses sistēmām. To daru plus mīnus katru 3. dienu. Var darīt arī retāk, piemēram, 5. 6. bet tad pavadīs daudz stundas, jo līdz ar to katra mūcis būtu gandrīz pilni jāpiepilda. Bet vēl šodien darba sarakstā ir mēģināt sataisīt Toyo krāsniņu no tā, kas darbojas uz elektrības un dīzeļa palīdzības sajaukumu. Bet, iespējams, ka to nesataisīs un vajadzēs jaunu pasūtīt. Ir arī mums šāda tipa krāsnes, kas ir ļoti labi, jo, ja ģenerators pārstāja darboties, siltums mums joprojām ir, bet ar šīm krāsnīm ir problēma, ka kādreiz mēdz arī aizsērēt. Tiesa gan vienreiz man sanāca tikai šo krāsni tīrīt un tumsnējis es ļoti kļuvu. Ko tu esi darījis? Kāda tev ir seja vīrs un rociņas? Bija jāiztīra vecā krāsnes, viss tik daudz sakājies no dīzeļa, tik melns bišķi pakustina un... Ārprāts, izskaties pēc skursteņas lauzi man. Parāda acis. Šeit to procesu atkārtojam, kā teicu, šeit ir 2 mucas, šīs ir dāmu dušām un arī virtuvei vienlaicīgi. Prasīja 1,5 stundu un šajā reizē pa 3 dušām kopā sanāca 750 galoni. Dažkārt arī krāsnes saplīst. Jāpieremontē nedaudz izteiktās elektrodīzeļa un šis konkrētais rāda 2. eroru, kas nozīmē, ka ir kāda problēma ar degvielas padevi un dzirksteli. Sākumā, protams, arī degvielas padevi jāizgriež. Šādi izskatās atvērtā veidā. Tur ir mātes plate, degvielas sūknis ar filtru, caurulīte, un tur ir, aizmirst, kā viņi pareizi sauc, bet tas dzirksteles padevējs, un tur iekšā notiek visa tā kārtīgā uguņošana, un aizmugurē ir ventilators, kurš konkrētā brīdī ieslēdzas un pūš silto gaisu ārā. Parasti ir problēmas ar filtru, iztīram to, ja neaiziet, labi, dodamies tālāk, skatāmies šajā pusē, pie tā dzirksteles padevēja varbūt kaut kas ir. Varbūt kaut kas ir arī šļauciņā patiešo, kad degviela nāk iekšā šajā aparātā. Cik dzirdēju iepriekšējais kempmens, kamēr es biju prom, esot mēģinājis darīt, visu kaut ko esot samainījis, bet tāpat rāda 2. kļūdu.
Šeit skrūvējam vaļā, notecinam degvielu nedaudz un tur ir tas filtrs iekšā. Šāds te mazulītis. Filtrs ir iztīrīts. Jāmēģina piedarbināt, sākumā jāaiziet attaisīt degvielas padevu vaļā un spiedīsim par pogām. Varbūt tās paties, bet diez vai. Tagad kādas 15 minūtes ir jāgaida, kamēr sasniegs attiecīgo temperatūru un vai šeit būs pietiekami liela liesma iekšā vai ne. Šobrīd gan neko baigi neredz. Ar filtru tīrīšanu nekas nesanāca, iztīrīja un tā arī neaizgāja. Un tad tagad izķeksēja ārā liesmu sensoru, laikam tā viņš saucās. Izskatās tāds diezgan melns, nākamais etaps viņu ir notīrīt, ielikt atkal atpakaļ. Nop, tomēr neiet. Izskatās, ka būs jāapsūta viena detaļa, kas ir šiten iekšā degvielas sūknis. Cerams, ka atsūtīs šo detaļu vai arī, un tad ir jāgaida jauns sildītājs. Iepriekšējā nometnes video jau rādīju, no kuras cisternas, kurā iepildu degvielu pirms dodos lielajā telšu tūrē. Bet, jā, šim ir akumulators klāt, lai varētu kaut kā to sūkni darbināt. Kopumā ir 28 smucas jāsapilda, un to var sākt darīt pēc 5:00, jo urbēji mums strādā divās maiņās, diena un nakts, un no 5 pēcpusdienā, ja vakarā tā teikt, nakts maiņa ir gatava celties augšā, un tad es varu arī trokšņot un parūpēties par siltumu visu teltīs. Vakarā parasti dodos baudīt vakariņas, un tuvāk 9:30 izeju arī nometnes apgaitā, paskatīties, vai visas durvis ir aizvērtas, vai kaut kur nav kaut kādas noplūdes, paskatos tāpat, vai gāzes plītes ir aiztaisītas virtuves telpās ciet, un tad arī ar mierīgu sajūtu, ar labu gandarījumu par padarītu darbu, varu doties uz dušu un doties pie miera. Bet tagad tūlīt tad ieskatāmies, kāda ir Elises diena. Labrīt, labrīt! Šodien man diena sāks 7 no rīta. Mēģinu tagad pamosties un došos ēst brokastis, lai pēc tam uzsākt savu darba dienu. Šodien skaisti saulīte spīd mums. Viss balts joprojām. Pavasaris te vēl kādu laiku neiestāsies. Labrīt, lapsiņa! Tu katru rītu tā dežūrē. Es jau zinu, ka tev patīk cilvēki. Kāds varbūt desiņu nomet, vai ne? Smuka tu esi, jā. Esmu ļoti pateicīga, ka man rīti var sākties tikai 7, jo pavārs nāk uz darbu jau 4:30. Pirmie ēdāji ir klāt jau 5:30, tā kā esmu ļoti priecīga, ka es varu nesteidzīgi paēst savas brokastis un tikai tad ķerties pie darbiem. Es parasti pēdu kaut kur laikā starp 8 līdz 8:15. Ceļos uz 7, jo man patīk lēni rīti un ir zobi jāiztīra un viss pareizi. Un 8:30 apmēram es nāku novākt visu, kas ir palicis pēc brokastīm. Pavārs jau diezgan daudz ir izdarījis. Un tad starp 8:30 un 9 es sāku savu darba maiņu tā pa īstam. Un mans uzdevums ir dienas laikā izcept vismaz 2 uzkodas, tad, piemēram, cepums un braunijas, vai cepums un mafinus, vai 2 veidu cepums, vienalga, kas gribās, kāds garstāvoklis. Un uztaisīt vakariņa desertu. Tātad parasti tā ir torte, vai kārtojums, vai kāds saldais pīrāgs. Tādi vairāk
krēmīgi deserti, kurus tu īsti līdzi nepaņemsi, jo tie pārējās lietas, ko es cepu, cilvēki vienkārši pārsvarā ņem līdzņemšanai. Man ir jāpaspēj uztaisīt arī pusdienas. Sāku taisīt apmēram 10:30, lai līdz 11:30 jau lielākā daļa ir izdarīta, jo 12:00 nāk visi ēdāji. Man ir ēdāji tikai 8 līdz 10 cilvēki, tad paliela ģimenīte, nav tik traki daudz jāgatavo. Šodien sacepu zemes riekstu cepumiņus. Un mums bija pasūtījums, ka gribotas ar kanāvelvitu kūku. Tagad es mēģinu, man gan tās krāsas nav tik spilgtas, bet, varbūt sanāks. Cepumiņus liekam šādos te maisiņos. Baigā atkrituma ražošana, protams. Un tad man šeit ir krājumi, viss, ko vajag papildināt, mafini un cita veida cepumi. Es to visu turu un tad attiecīgajā brīdī sapildu tur to uzkodu plauktiņu. Pārsvarā man darbs ir iekštelpās, izņemot tās retās reizes, kad ir grilējamā diena. Un šodien pusdienās burgeri, tāpēc esmu ārā un sākšu tūlīt grilēt burgeru lācinīši. Tagad 2 minūtes un varēs griezt riņķī. Pusdienas pārsvarā ilgs no 12 līdz 1, pēc tam es visu novācu, uztaisu sviestmaizītes vai kādas citas uzkodiņas, ko salieku leduskapī, un cenšos savu pirmo maiņas daļu beigt starp 2 un 3. Šobrīd pulkstenis ir jau 2:20, un es vēl neesmu pat tuvumā pabeigšanai, bet parasti man izdodas diezgan labi. Šodien vienkārši gribēju eksperimentēt un vēl uztaisīju sieras konus. Un vēl man cepeškrāsnī šis tas arī ir. Tādas ābolu rozītes. Un tad, protams, ir vakara maiņa, kad es atgriežos virtuvē ap 7:00, un tad līdz 8:30 apmēram mēs novācam visu. Vienīgais iemesls, kāpēc valkāju cepuri, ir tas, ka man nepatīk, ka dienas beigās man mati ož pēc ēdiena, un es matus katru dienu nemazgāšu tikai dēļ tā. Līdz ar to izcitos tāda beigas stilīgā ar cepurīti iekštelpās. Ko darīt pārtraukumā, man ir tieši 2 opcijas. Vai nu iziet nelielā pastaigā, vai vienkārši atlaisties gultā. Otro variantu es izvēlos visbiežāk, 90% gadījumu, jo vienkārši esmu tik nogurusi, ka pat pastaigai spēka nepietiek. Protams, pastaiga būtu tas optimālākais, jo visu dienu sanāk būt telpās, bet jāsaka godīgi. Bieži vien esmu tik ļoti nogurusi, ka vairāk par gulēšanu gultā un telefonu skrolēšanu es vairs neesmu spējīga izdarīt, kas, protams, nav baigi labi manai veselībai, jo kustība tomēr ir svarīga. Šodien tik silts, ka pat cepuri negribas vēl reāli -7 tikai. Priekšējienas tas ir ļoti silts. Tad, protams, vakara cēliens, jāiet pabeigt maiņu, pašai jāpēd vakariņas, un tad jau tikai lielie trauku kalni, un diena būs beigusies. Un kad jau lielie trauku kalni ir nomazgāti un visi darbi apdarīti, tad jau vakars ir iesācies un
pa lielam jau vairs neko daudz nevar paspēt, un mēs parasti beidzam ap 8:15, 8:30 to visu virtuves darbu, un tad jau tāpu riņķi katru dienu viens tas pats. Ceļamies, brokastojam, pusdienu lietas, vakariņu lietas. Man tāds diezgan monotons tas grafiks, līdz ar to ir sajūta, ka visu laiku daru vienu un to pašu. Paldies, ka noskatījies. Ceru, tas deva nelielu priekšstatu par to, kā tad mums te ziemeļos iet. Kuru darbu no mūsējiem tu labāk izvēlētos? Man ārā, brīvo, kuras pats plānoju savu darbu laiku, bet arī, ja ir augsts jāiet ārā, vai tomēr Elises it kā komfortablo variantu, bet visu laiku esi 4 sienās? Raksti komentārā!